Labrīt. Kas ir? Nu, būtu labi, ja jūs varētu pēc ātrāk kaut kur iet. Jā, viss safe. Nosties. Vācamies. Es baigi nevaru runāt, viņai mēģināt, bet tu pieskari. Ok, jā. Sorry. Svarīgs process, dāmas un kungi, svarīgs process. Nu? Labvakar, dāmas un kungi. Paldies visiem, kas ieradās. Lieki atgādināt, ka šis ir tikai mēģinājums, tāpēc lūdzu nenosodiet mūs. Mēs esam grupa Deaf Frogs. Un šovakar mēs ierakstīsim mūsu labāko un vienīgo skaņdarbu. No rest for the schmars. Tu esi Undīna, vai ne? Ko? Jā, Undīna. Jā. Smannika. Zinu. Jā. Kā tu pazīsti Ivo? Mēs esam kolēģi. Ilgi jau? Nē, kopš vasaras sākuma. Un kas tev pievilina darbam krogā? Nu, īstenībā man vajag naudu. Tu krāji? Ļauj minēt studijām, vai ne? Kultūras akadēmijā. Nē, ceļošanai. Jums ir gadu brīva? Pie drauga braukšu dzīvot. Pie drauga? Uz kurieni? Ko? Uz kurieni? Uz Luksemburgu. Uz Luksemburgu. Kāpēc tā? Nu, kaut kā iepazinājāmies vienā projektā un tad, jā. Zini, es tavā vietā arī labprāt nomainītu ierasto Rīgas vidi pret kaut ko eiropeiskāku. Nu, īstenībā jau nav tik ierasti, jo es nedzīvoju Rīgā, es neesmu no Rīgas. Nopietni? Tas patiesībā ir pārsteigums tāds sajūta, ka visi šajā grupā ir dzimuši un auguši uz Brīvības ielas. No kurienes tu esi? No Limbažiem. No Limbažiem? Nopietni? Es arī. Nopietni? Jā, dzimusi un augusi. Zini, tagad es jau 2 gadus esmu Rīgā, tas šarms ir riktīgi pazudis. Un tu kaut kur studēsi? Jā, es kultūras akadēmijā.
Un vispār, ja Rīgā kaut kas vispār piesaista, tad tā ir bāru kultūra. Tu droši vien liksies diezgan savādi, bet man nav tā baigi sanāca pa bāriem staigāt Rīgā. Vai tu nestrādā? Jā, krogā, nevis bārā, un tur ir atšķirība. Kāda? Nu, piemēram, tas kontingents, atmosfēra, nu, jau daudz lietu. Čau, Vivo! Hei! Ko jūs darat? Runājam? Nu jā, tu jau esi no laukiem, tu jau nezini to kultūru. Un, kumam, tu atnāc uz mēģinājumu, un tu sāc koķitēt. Kas? Es vienkārši iepazīstos tuvāk ar tiem draugiem. Turklāt Annika pati sāka runāt ar mani. Attaisnojumi. Nu jā, bet kurš tad uzsāk sarunu dziesmas vidū? Labi, tev nav jāklausās, tu vari klausīties tur. Hei, tekš tu. Kur? Uzpīpē? Jā. Nāksi? Es cenšos atmest. Super. Tā tīgini? Nē, iedosi. Pieņem, arī šķiltonā, ne? Nu, stāst. Par ko tieši tu gribi dzirdēt? Mūziku, taviem draugiem? Un tūsu, protams. Oh. Nu, godīgi sakot, nekas spīdošs. Klāra bija atnākusi. Ko šī? Lieki teikt, ka viens tusa nopasiens viņas morāls neizmainīja un atnāca ar kaut kādu random čiepu, kuras vārdus, protams, nezināju, un mani sauca par runu un vispār. Ai, viņš runas ar to Klāru. Es pieļauju, ka tā Klāra arī nezina tās čiepas vārdu, tāpēc baigi nesašo. Nē, nu. Bet, ok, fine. Tev tur vēl kaut kas kruts notika? Cik nu kruts. Damians bija atbraucis. No Luksemburgas? Un ko šīs? Nu, gribēja baigi nākt man balīt, bet tad pēc tam mēs ārā runājām, viņam nepatika tas, cik daudz es tusējot, nepatika mani draugi, gribēja, lai uzreiz braucu pie viņu uz Luksemburgu. Okay. Tad jums pat nebija tas satikšanās meikācēšanas? Nē, pat ne tas, viņš vienkārši bija, nu, citāds. Es nezinu, es vienkārši Kāds? stāvēju tur kā tāda muļķis, nezināju, ko ar viņu darīt. Ivo, ja nu Damians arī būs tāds pats kā Klāra. Es nezinu, ko man ar viņu darīt. Es neesmu pat pārliecināta, ka es par gribu braukt uz Luksemburgu pie viņa. Un kad tev jābrauc? Nākamnedēļ it kā, bet nu... Es nezinu. Man šķiet, ka tas nav tas, par ko tev vajadzētu tagad satraukties. Ka Damians būs tāds kā Klāra. Ok, bet par ko man vajadzētu uztraukties tavuprāt? Padomā. Nu... Tu gan jau nedomā, ka man vajadzētu braukt uz to Luksemburgu, vai ne? Nē, teiksim tā. Tu redzi, Damians, viņš atbrauks uz tūs, kur tu esi. Viņš nodieši visus tavus draugus, sačakarē tavu vibe. Un tagad tu brauks uz Luksemburgu pie viņa. Padomās, tur būs pilnīgi viena. Tad nebūs pie kā vērsties. Un tu būsi viņam zem tupels. Bet ja šis vakars, nu, tas vakars vienkārši tāds izvērtās, es viņu tāpat mīlu. Tu pat dzirdi, cik tas smieklīgi izklausās. Turklāt, kāpēc, lai tu cītos pakaļ Klārai, tad? Nu, un kad jums nākamais mēģinājums? Nākamā ceturtdiena.
Čau! Es vēlējos pajautāt, varbūt tu man kaut ko zinātu pastāstīt par izlietoto prezervatīvu zem manas gultas? Es visu mēģināju savākt. Tu man saintriģēji, varbūt es vēl kaut ko tur varēšu atrast. Te meklē labāk. Atslāp stundīm. Viss ir vienkārši lieliski, priekšzīmīgi. Man ir tāds sajūta, it kā te mājās būtu pabijusi uzkopšanas brigāde. Nu, nebija jau tik daudz cilvēku, daži tikai. Nu, nemels niekus. Es taču arī kādreiz esmu bijusi jauna. Nu, tagad jau arī taču vecāki par 27 neizskaties. Nu, protams, par to nevar būt neruna. Bet vispār man būtu derējis biežāk aizbraukt kaut kur uz ilgāku laiku, tad te mājās valdītu lielāka kārtība. Jā, un dienas uzkopšanas birojas vienmēr pieņem pakalpojumus. Bet, nu, tiešām ir nopietni, tad mājās jau man šķiet tas pietiekami daudz varētu. Un tie mācījusies tās uzkopšanas lietas tā, ka es tiešām ko tādu varētu atvērt. Bet, nu, vismaz tu priecājies šeit par to, ko es daru. Es sataisītu balīti mājās, kad es visu satīrītu. Mamma vienkārši galvu norautu. Tipiska Liena, jā. Bet tu esi ar viņu sazinājusies pēdējā laikā, kā viņai vispār iet? Nu jā, es jau tūlīt arī braukšu uz Limbažiem, bet vispār par to runājot, tu tiešām nepārdomāji par to braukšanu. Tu jau vēl vari paspēt tagad reizē ar mani aizbraukt. Nē, laikam jau nē. Man neliekas, ka es tur būtu īpaši gaidīta. Nu, žēl, ka tā. Bet tu gan izklaidējies kārtīgi, un es ceru tev drīz atkal satikt, jo man būs savādi atkal dzīvot vienai. Nu jā, man arī tevis pietrūks. Bet, nu labi, izskatās, ka viss būs paņemts, tad jau es došos. Nu tad tā. Un pasveicinu Limbažos visus no Vēsās Rīgas dāmas. Protams. Nu, kāds sajūtas doties apakaļ uz Limbažiem? Patiesībā tāda kaut kāda pacilāta gaisotne, es teiktu, pēc šīs vasaras. Jā, spriežot pēc tādiem vasaras notikumiem, es teiktu, ka tu esi pelnījusi diezgan lielu atvaļinājumu no šīs vietas. Nu jā, laikam jau. Vispār zinu, ko es izdomāju? Nu? Es atmetīšu smēķēšanu. Veiksmi. Bet kas tev noveda pie šāda lēmuma? Nu, es jau godīgi sakot tā baigi nesmēķēju pirms es atbraucu uz Rīgu un... Ja jau es braucu atpakaļ, tad gribas kaut vai tā tīri simboliski, lai atkal viss ir kā bija. Nu, turklāt, es nezinu, man arī gribas izdarīt kaut ko pareizi savā dzīvē beidzot. Nu, šī ir tā lieta, būtībā vienīgā lieta, ko es tā 100% pati varu ietekmēt. Un man šķiet, ka tev tas sanāks diezgan labi. Un, ja tev gribēsies ievilkt kādu dūmu, tad piezvan man un es tev kārtīgi saklieku šausmas un pateikšu, lai tu to nedari. Sarunāts. Vispār. Es atceros, tu vēl gribēji iemācīties ģitāru spēlēt. Paldies, tāpēc, vienīgi man nav ģitāras. Man ir, tāpēc droši braucu ciemos un gan jau es tev kādu akordu iemācīšu. Nu labi. Man jau ar Ulriku un Viktoriju arī bija sarunāts, ka es braukšu pie viņām uz Ziemassvētkiem. Nu tad, kad Ulrika atkal būs atpakaļ no tās savas Dānijas, un tad jau pie jums arī iebraukšu, ja ne pat ātrāk. Varēs arī Rinaldu un Esteri satikt. Jā, īstenībā Esteri to tik ļoti neizrāda, bet tu viņai pietrūks. Tikai Esterei? Nu, Rinaldam arī, jā. Nu labi. Es pagaidzi pastīšos. Man pēc 9 minūtēm ir autobus. Es paspēšu? Tāpat autobus ir viss kārtībā. Nu labi, tad jau es došos. Labi, Rīgas un Uz tikšanos, Reginaldu. Čau, Eva! Tev obligāti jāatnāk jāapskatās štāviņš, ko mēs ar Juru uztaisījām, labi?
Labi. Tev tev mamma sauc. Man jāparāda šāviņš un viņa. Nu, tam tev būs viss vakars. Tagad sameklējam mammu sarunāts. Labi. Nu, sveiki, Saulīt. Sen neredzēta. Es jau biju aizmirsis, cik tas salīdzinoši kluss ir. Nekas pagaid, drīz atbrauks Jānis ar savējiem. Tad sāksies īstais jampadreks. Jampadreks. Tas ir vārds, bet es sāku biežāk izmantot. Hei, man tomēr prieks. Par ko? Par to, ka nolēmu palikt. Es tev tik daudz borēju smadzenes, lai tu nebrauc pie tā Daniela. Damiana. Nē, nu labi, vienalga. Tu tik ļoti to gribēji, un es jau negribēju zakt tev to prieku, paceļot kopā ar draugiem. Nu, katrā ziņā ļoti priecājos, ka tu esi šeit. Nu jā, man arī prieks, ka es tomēr beigās paliku, jo, nu, es nezinu, vai pēc Rīgas būtu baigā enerģija vēl pārzemēm ceļot. Nu, enerģija tā ir viena lieta. Es vairāk uztraucos par naudu. Luksemburga tā tāda dārga valsts. Nezinu, cik ilgi tu tur izvilkt ar to, ko nopelnīji krodziņā. Nu jā, patiesībā par to taupīšanu arī bija kā bija. Laikam jau tagad varu tā pa īstam atzīt, ka man ar to ir problēmas. Nu tad beidzot. Tad, kad sāki pati strādāt, saproti, ka nauda neaug uz kokiem. Nu jā. Jā, viss jau nevar būt kāda acis, kam jārūpējas tikai par sevi un par vienu citu. Ok, man šis tagad jau sāk palikt bišķi apnicīgi. Kāpēc man visu laiku jāklausās no tevis par to, kāda ir Dāca, no Dācas par to, kāda tu esi? Tev taču telefons ir vienkārši, viņai man piezvana viņai pati. No forši, no kurienes tāda attieksmīta? Rīga laikam piesāku kādu uzaudzēju. Varbūt atvēsināja dvēseli? Tas arī. Es negribu klausīties par to, cik Dāca ir slikta, par to, cik Rīga ir slikta. Tā jau pietiek visa negatīvā. Es gribētu kaut ko vienkārši jauku, pozitīvu. Hei, Omi saka, ka vajag sagriezt dārzeņus pirms cilmiņa atbrauc. Vai jūs varētu lūdzu to izdarīt? Jā, tūlīt nāksim. Jā, vispār. Es tiešām nesaprotu, kā jūs ar Dāci varat tā strīdēties visu laiku, ja jau esat tik līdzīgas. Tā kā tiešām divi stūrgalvīgi bērni, kas vienkārši par vienu un to pašu rotaļlietu plēšas. Nu, varbūt tā stūrgalvība mums ir iedzimta. Nē, nu, laikam jau, bet es tiešām negribētu, ka jūs izmantojat mani kā kādu personīgo pasta balodīti jūsu sarunām. Jā, un tas varētu nebūt jauki. Nav gan. Nu, es varu apsolīt tev, ka turpmāk neizmantošu tevi kā mūsu personīgo pasta balodīti. Paldies, mam. Un tad tas nozīmē, ka tu pat viņai piezvanīsi? Nu, tā līdz galam vēl neesmu droša, bet tevi noteikti tanī visā vairs neiesaistīšu. Man prieks. Nu, labi. Čau, čau! Tu tā trīšnieks, kas atcerējos. Vispār vajadzētu tevi iepazīstināt par vienu manu Rīgas draugu. Viņš arī tāpat visu laiku Tev ir trīšinās. jauns draugs, pagarīgi. Nē, jau tā. Nu kā tad izstāst? Es gribu zināt, tu tak zini mani. Nē, nu, Rīgā vispār tā gāja. No viena tas šalis. Viņš man atrada Pāli uz ielas, un tad mēs kaut kā iepazināmies. Pag, tevi Pāli atrada, kāpēc tu biji Pāli uz ielas? Ok, turpin. Tur jau... Tu neticēsi, ka Rīgā ir tāda dzīve. Tu gribi teikt, tur tāda maizīte ir, bet te jau arī tāpat tīra ok īsti. Jā, ir ok vispār. Tagad viss ir ok. Jo, nu, tie Rīgas tusi vispār. Jā, es pat nezinu, ar ko lai sāku stāstīt vispār. Ko vispār sāk? Drīz jau būšu klāt. Dod man savus sapņus, jo tev gaisos, es mājās atkal jāt. Es reiz biju maziņš zēns, gribēju būt liels. Tagad esmu durvīm priekšā, negribu, lai laiž mani iekšā.
es esmu tagad un kur es būšu rīt. Es pats pat nezinu, ko tas vispār manas rokas kādreiz krīt. Saņem manu roku, kad pavelc ārā manu prātu, pagrūp projām manu vārdu, tu neļauj iztēloties mani šādu.